Līdz sestdienai Itālijā notiek leģendārais Venēcijas kinofestivāls, vecākais Eiropā un viens no prestižākajiem pasaulē. Kādu jaunu angļu valodas tulkotāju no Rīgas vārdā Ieva Ķeruka, Venēcijas kinofestivāls ir atzinis par jauno kino recenzentu konkursa uzvarētāju. Un tā kā Ieva ir ieguvusi ceļazīmi uz Venēcijas kinofestivālu, vairāk par viņu stāsta Daira Aboliņa. Projekts saucas 28 reizes kino, jeb tieši 28 Eiropas valstu pārstāvi no katras valsts pa vienam. Īpašu atlasi izturējuši jaunieši, ko Latvijā organizēja Eiropas Cinemas oficiālais kinoteātris Splendid Palace, tagad Venēcijas kinofestivālā veido jauniešu žūriju. Latvijas pārstāve Ieva Ķeruka 12 festivāla dienas skatīsies filmas un neslēps savu viedokli par to, kas ir un kas nav labs kino jauniem cilvēkiem. Tā, protams, ir nenovērtējama pieredze, jo es šaubos, ka es jebkādu vēl šeit atgriezīšos. Es, protams, ceru. Protams, mums ir gana daudz diskusiju paneļu un semināri, kuros mēs apgūstam arī tehniskas lietas, bet vislielākā tomēr ir tā pieredze, kas rodas vienkārši runājot ar cilvēkiem. Šogad Eiropas Deluxe balvas likteni, ko piešķir Eiropas parlaments mākslinieciski pārliecinošai jauna Eiropas autora filmai, šeit Venēcijā parlamenta pārstāvi tiksies ar jauniešiem īpašā saruna raundā, kas notiks sestdien. Pagaidām 28 valstu žūristi diskutē kino profesionāļu vadībā. Pasaulē vecākais kinofestivāls ir radījis jauneklīgāko žūriju. Ja iespējams raizēm par kino novecošanos ir iemesls, Daira Aboliņa, Edgars Bite no Venēcijas kinofestivāla.